krēsloja un bija jau gandrīz pilnībā satumsis, kad šeit Daugavpilī pie Stropu estrādes satikās divi jaunieši – Elders un Līvais. Iepriekš nemaz savstarpēji viņi nebija pazīstami, taču izcēlās kautiņš, kā tagad apgalvot cietušais tieši netradicionālās seksuālās orientācijas dēļ. Lieta nonākusi tiesā. Principā šis ir pirmais homofobisks noziegums, kas aizgāja līdz tiesai. Nu, vismaz mums zināmais noteikti pirmais gadījums, kas aizgāja līdz tiesai tieši tāpēc. Šī lieta ir ļoti nozīmīga. 5 sitieni pa seju, nogrūšana zemē un vēl 20 sitieni, uzbrucējam uzsēžoties cietušajiem virsū un turot ciet muti, kā arī, kā uzsver cietušais, apvainojami un pazemojoši komentāri par izskatu, uzvedību un netradicionālo seksuālo orientāciju. Tas viss pēc tam, kad uzbrucējs, iespējams alkohola reibumā, sašutis par to, ka līvajā drauga telefona displeja fona attēls ir vīrieša pašbilde. Apsūdzība uzrādīta par huligānismu, nodarot cietušajiem miesas bojājumus. Kriminālieta līdz tiesai gandrīz nenonāca. Valsts policija to sākumā izbeidza, bet cietušais par to neklusēja. Sabiedrībā tas radīja rezonanci un prokuratūra lika atjaunot šo kriminālietu. Pēc lēmuma atcelšanas tika nomainīts uzraugošais prokurors un saņemot šo lietu uzraudzībā, veicot tā pārbaudies, konstatēju, ka ir nepilnības. Kādas tieši prokurors neprecizē. Nu tās ir novērstas un celta apsūdzība pret Elderu Zaripovu. Jaunietis iebilda pret tiesas sēdes filmēšanu un arī pēc tās lietu nevēlējās komentēt. Viņš savu vainu atzīst daļēji. Nu, es negribu. Bet kāpēc daļēji tikai atzīstat vainu? Negribu. Bet nu kāpēc? Droši vien tas, kas sabiedrība interesē, nu kāpēc tad citādi? To, ka piekāvis Līvaju, viņš atzīst, bet nepiekrīt morālās kompensācijas prasībai. Līvais Amareins prasa 10 tūkstošus eiro. Morālā kompensācija vismaz kaut kā kompensē tas ciešanas, un arī mēs domājam, ka tas varētu būt kā parauga piemērs sabiedrībai, ka nedrīkst sist cilvēkus, ka var pieprasīt tādu kompensāciju. Un kā var kādu tur, nezinu, homofobu arī apturēt no tādas noziegumu nodarīšanas. Lietā ir arī otrais cietušais, kas prasa kompensāciju 5000 eiro apmērā. Pēc Līvaja piekaušanas Elders sastapis Erenu un 3 reizes iesita pa seju. Mēs neuzskatām, ka šī morāla kompensācija ir liela, jo cilvēka dzīve un cilvēka drošība ir, nu, Tā nav maksas. Jaunieši vairs nejūtas droši doties pastaigās tumšajā diennakts laikā. Līvais Daugavpilī vairs nedzīvo, devies uz Nīderlandi. Pēc kautiņa viņam samilzušas veselības problēmas. Tieslietu turpinās skatīt martā. Vēlāk arī būs zināms, kādu sodu prasa prokuratūra. Dinija Ļanve, Māris Justs, Latvijas televīzija.